Kolēģiju muzikumu Rīga koncertzāle, gluži kā pavasars, ir bijusi ilgi gaidīta, jo tagad senās mūzikas profesionāļi paši savā koncertzālē varēs atskaņot mūziku, kas radusies pat pirms 300 gadiem. Bet kāds klausītājs šeit tiek gaidīts? Mēs gaidām visus klausītājus, un senā mūzika tādēļ arī ir domāta, tātad šis te vēsturiski informēta muzicēšanas praksa, šis te Eiropā pieņemtais jēdziens, un tas nozīmē, ka mēs, mūziķi, esam informēti, kā šī laika cilvēki dzīvoja, kā viņi atskaņoja mūziku un kas bija estētiskie ideāli. Bet tas nozīmē, ka klausītājs, ja atnāk uz mūsu koncertzāli, šādā koncertā ne tik vien bauda mūziku, bet arī uzzina dažādu informāciju par šai laika cilvēkiem, kas ir elementāri aizraujoši un izglītojoši. Atklāšanas vakarā klausītājs ampūra baroka čelles, kuru meistarīgi spēlē kameraorķestra simfoneta Rīga mūziķi Māra Botmane. Viņa atskaņoja trīs no sešām Baha svītām čellam, kurās viņš neliek dejot kājām, jo čelle izdziedātās dejas svin svētkus dvēselē. Jo vairāk es spēlēju, jo es jūtos tā kā normālāk ar šo mūziku, ar šo komponistu, kas ir brīžiem padarīts svēts, ja, un neaizskarams. Es vēlos dalīties ar cilvēkiem ar to savu skatījumu un varbūt normalizēt šo mūziku, lai arī jaunajiem čelistiem nebūtu bail spēlēt Bahu. Bahu un trīs čelles svītas vienā vakarā ir ļoti liels izaicinājums, un Māra ar to tika lieliski galā. Man ļoti patika koncerta apraksts par cerību, ka cerība nekad nemirst, un man ļoti patika Māras enerģijas skatuves. Man ļoti labi patika īpaši tās vietas, kad viņa spēlēja. Nu, visādas neparastas lietas. Tas nav tikai rēmižors vai domžors vai kāds pats spēlē. Kāds varēja būt Bahs? Pietnis. Kāpēc tā domā? Tāpēc, ka viņam tādas dziesmas, kuras man vienkārši liek domāt nopietnis. Tā ir man pirmā doma. Būt šeit pirmajā šādā koncerta, tas ir ļoti interesanti, ļoti patīkami un arī ļoti pagodinoši. Un vēl čelliste, un vēl Baha svītas, un veselas trīs, nu tas ir vispār apburoši. Baroka krāšņo pavasari vēl varēsim baudīt trīs koncertos šajā svētdienā, kā arī 7. un 21. maijā, kad Kolēģiju muzikumu Rīga koncertzāle pieskandinās vēsturiski informēti izpildītāji, kuri spēlēs tikai vēsturiskus instrumentus. Eva Heinsberga, Jānis Vertens, Latvijas televīzija.